Mēs varam sākt. Okay, sveicināt vainā. Bija svaļā epizode. Numen 20. Ai, jā, šī ir 20 epizode. Wow. Mēs ieejam nākamajā desmitā. Tā, nu, trešo desmitu vajadzētu sākt ar kaut ko īpašu, un tieši tāpēc, es domāju, ka Liepiņš varētu kaut ko pastāstīt par savu bērnību. Godais ilgi stāstījuši. Tikko bija balsas lūzums. Bet tikai kāds, šī būs gan jau kādām pirmā epizode, ko viņš klausīsies jebkad. Un sākumās, ka viņš klausās vienam pa balsas. Es nezinu, man nav kā. Bet vairs, man liekas, nu, podcastos ir tā, ka... Ok, bet, nu, cik daudz cilvēkiem pasaulē ir tādas balsas, ar kurām viņi nevarētu vadīt podcastu? Tas jau galvenais jautājums. Jo man ir balsas, kas man nepatīk, vai toņi vai kas. Bet tev varbūt pilnībā pa pusē mentāli atpalicis, un tev tā, ka tu knāpi saprati, ko viņš saka. Mm-hmm. Bet tev vienalga vai patīk tas, ko viņš saka. Tā kā... Nē, nu, tā... ko, noteikti, tas, ko tu saki, ir svarīgāks par to, kā tu saki. Es domāju, kurā brīdī cilvēkam vienkārši saka. Nu, nē, šitos neaizgatavs. Vienalga, labā, pats labākais saturs, bet nu, viņa balsas tikai aitinoši. Bet balsas laikam būtu tā kā minimālā, kā, nu, mazākā problēma. Kaut kāds runas veids varētu būt daudz lielāka problēma. Man besīt, nu jā, tas balsas, nu, mākslīgās, kas visiem, visos SVH vai nu, studijās, vai es nezinu, es baigi neklausos. Bet, nu, tiem, kam, kas nezinu, to īstās balsas, man šausmīgi besīt. Es nevaru klausīties, ja tevi kaut YouTube balsas vienkārši šitātē. Tikai tādas man besīt. Nu, es domāju, daudziem besīt tādas balsas kā ar Evie Weberē vai Džonai Ņūsumai, kurām ir tādas... Nu, es tagad izcēmoju cilvēkus, un es ticamāk, es pelnīju pazemojumu publiski, bet varam tā skan viņa balsi. Tā kā aizspies uz degunu runāt kaut kā tam līdzīgi. Jā, bet viņam patīk. Dabiski tāda balsi. Jā, man patīk. Man patīk. Man ļoti patīk. Man tikko, es tikko pabeidzu vienu grūtākiem lietām savā dzīvē. Kas tad tas ir? Man bija jāuzraksta raksts. 10 grupas, ko iesaku klausīties šogad pozitīvusām. Kā nopratu, tur nemaz nav 10 grupu, vai? Kāds ir line-up šogad pozitīvusām? Iespaidīgs, teiksim tā, iespaidīgs. Tad 1975, tālāk, tā ir liela grupa, cik es saprotu, daudz viņi klausās. Jā. Ir Underworld, kas bija aktuāli kaut kad, bet viņi tādi veci muzikanti, tā kā veci Daft Punk, jā, viņam bija populāras dziesmas. Tad Cut Copy, tā ir tāda puslīdz laba grupa. Un vietējiem mākslinieki, jā, vietējiem. Vēl Disclosure, DJ sets. Tas, man liekas, tā kā ir svarīgs punkts, vai ne? Tā kā jā, tas ir DJ sets. Nu jā. Es gan, es baigi Disclosure daļa, redz, nezinu. Es nezinu, ar ko atšķirās viņu parastā uzstāšanās no DJ seta, bet es pieņemu, ka DJ sets kaut kas sliktāks. DJ Ķilkuts uzstāsies? Jā. Viņš bija top 10? Nu, netika, manā top 10. Bet ielicis, kāda nozīme? Vajadzēja kā pirmo. DJ Ķilkuts. Vienīgais kā daļa. Es tiešām iesaku braukas pozitīvs ir DJ Ķilkuts. Kamēr viņš nespēlē, tikmēr ir pāris kaut kādu mūziķi, kuriem ir teorēs kaiziet. Bet nu, pāris rakmēr viņš spēlē, tad ir. Un tā vēl, protams, Komedi Latvija, jā. Edevārdi, Andris, vairs neko. Vēl viena grupa, kas tiešām bija, ir laba, kas man ļoti patiktos, kuras dēļas varbūt pat aizbraukt kaut kad citā pasaulē. Tas būtu Superorganismi ir tāda grupa. Kurienes viņi ir? Viņi ir no Londonas, bet patiesībā viņi ir no visas pasaules. Tur dalībnieki no Dienvidkorejas, Japānas, Austrālijas, Jaunzēlandes. Viss satikās Londonā un uztaisīja pāris dziesmas. Būs jāpaklausās šī. Viņi kaut 10 fujieka katrs no savas valsts? Jā. 8. Viss, kā kaut Coca-Cola reklāma. Un solis tāda 18 gadu. Es vēl... Tās brauksas pozitīvas? Nē, es nebraukšu. Bet tu arī neuzstāsies Komedi Latvijā? Nē. Kāpēc? Es negribu. Tu vēl uzstāsies stand-upā savā dzīvē? Jā, noteikti. Pavisam noteikti. Drīz. Tu jau tā solī piekdienu, un tu apīpējies, neuzkāpu skatās. Nu, tur tālāk, jā, tā ir tā problēma, tāpēc nevajag tā darīt. Nevajag tam stand-upā pasākumiem smēķēt marihuānu. Nē, ja tu esi skatīties, tad obligāti vajag. Tas ļoti palīdz. Jebko, ja tu esi skatīties, piemēram, kad vajag, ja tu ir audzībās bērnus skatīties, tad obligāti. Kad ej nāk, tas, kas kontrolē lidmašīnas gaisā, tu ir uzskatīties, uzblies, būs viņš jauksniem punktiem skatīties. Jā. Tev kāds, tev uzvana lidmašīna tāds, jā, kas mums zvan? Pilots. Ah, jā, bija pilots, oh, fuj! Jā, jā, palabu, divas, tev sen jau bija palabu, jā, mācīju. Tu pīstieši mājā atkal. es vēlējos noplagot savējo rakstu, tad es vienīgais autors šajā telpā. Lūdzu. Es būšu iepaustojis, nu, tu jau viņu lasīji. Nē. To, ko es iemiņu čatā. Es tālošu, ka nē. Tu neesi lasījis. Nē, es gribu pārsteigumu. Es ieliku savā Facebook profilā, kas ir Facebookā Kārlis Liepiņš. Man ir
bildē fujoks mikrofonu. Mums būs ielicis interesanti rakstu, tas tādiem bija ekskluzīvs, bija vaļā klausītājiem iespēja palasīt. Es biju šī ķiķinājumi cepjota, ka manš jums patiks. Es redzu balsi iegūdīgi. Nu, pāris vietās es diezgan arī sasmējos, jā. Tā kā laikojiet, šeirojiet, apskatiet, kā Ārlis Liepiņš Facebookā. Jums nav jāuzveicina vienkārši jūs palasīt. Jā, Liepiņam paranoja no tā, ka viņam būs pārāk daudz draugi. Viņš nekad nelaiž pāri. Cik tev tagad ir kaut kādi 10? 9. Nē, 5. Es izdzēsu pūs, nesim. Man 5. Jā. Jā, likās, ko tu man vairs nerādies. Jā. Jā, tā kā. Bet nu tur viņš būs, vai gan varēs nošērot kāds. Nu tā, kā tev gāja Daugu Kuldīgā? Daugs bija Kuldīgā, jā, viņš tik pieprasās pilsētas svētkos, viņš atkal sūtīja bildes, kur viņš ir pliks un kaut ko baži mutē. Nē, Kuldīgas pilsētas bija Kuldīgas pilsētas svētkos, kas bija fantastisks pasākums, visiem iesaku, nākamgad arī braukt. Pastāsti, kāpēc jūs ģipsi atkal. Nē, bet īsmēr tieši par šo runājot. Es biju pārsteigts, es neredzēju nevienu kautiņu vispār. Es arī nedzirdēju ne par vienu kautiņu. Jūs zini, kad Kuldīgā bija? Nē, tā bija man sajūta, bet kopumā tāds ļoti draudzīga atmosfēra bija. Daudz patiesi vienkārši uz tirgu aizgāju, tāpat Rīgā. Nē, labi, es arī nebiju visu nakti, ticamāk, jo bija labāk. Dzīvoklī, neviens nekāvās dzīvoklī. Nu, šogad pirmais gads, kad dzīvoklī neviens nekāvās. Jā, bet kopumā, tā kā bija vajag interesanti, nu, es tieši domāju, tā kā bija izmainīt visu pilsētas svētku tā struktūru, piemēram, ja parasti katru gadu tur notika kaut kādās, tur 3-4 vietās ballīt, tagad nevienām dām nenotika, un visas ballīs notika tā kā citās vietās. Iespējams, visi tie, kas gāja rubīties, viņi jau nevarēja atrast tos, kurus sist, jo, zin kā, tu jau biji zini, pa 10 gadiem tu biji iemācījies to, ka tā kā tos, kurus vajag sist tev, tie visi ir Klondaikā, vai tos, kurus vajag sist tev, visi ir tur uz pilsētas laukuma. Šogad bija viss samainījies, un tu vajag šeit meklēt visu nakti, un tu nevar atrast. No, viņi visi tikās Klondaikā, tagad tajā Purge filmā. Kad uz četrās naktī viņi saprot, mēs nevaram viņus, nu, cits atrast, cits komandas spēlētājs. Ejiet citiem kaušiem kauties. Tad tā ir tāda monētas mešana, un tad nav teiks, ka tu vinnēsi. Bet nu vismaz dabūji izkauties kaut ko, ko tu savādāk aizēji mākslinieku kulakiem mājās, tev sieva apsmies. Kāpēc tev kulaks nav pārsies? Kāpēc cilvēkiem vajag kauties pilsētas svētkos vai citās pasākumās? Zai bīs. Tas nu primitīvi vēlme pierādīt savu pārākumu par kaut ko. Ko citi dara kaut kādos inteliģentākos veidos, piemēram, podcastā, uztaisot podcastu. Tur atrisina kaut kādā galda spēlēm vai kaut ko vai... Sporta spēlēm, nezinu. Citiem vajag vienkārši iedot pa muti un parādīt, ka viņš ir stiprāks. Bet tā jau no jāizvēlās, tāpat kā, kāpēc pīpēt zāli, ja tu vai, nu, ap velospēdu pamīties un izbaudīt dzīvi tādā veidā, vai, nu, aizēju uz filmu ar savu meitiem kopā izbaudu dzīvi, bet tā jau no jāizvēlās no tām lietām. Tu vai apīpēties un mīties velo. Tāpat var spēlēt galda spēles Kuldīgā, piepisies un šodo pa mūtu viens otram. Tu esi izkustējies mentāli un fiziski. Kā... Cik daudz galda spēles ir beigušās ar kautiņiem? 93%. Jā, 95%. Nu, nē, viņš nav tik traki. Tieši 95%. Es domāju tādiem īstiem kautiņiem, tādiem, nu tā kā nevis tādi, bet stulbeni. Bet mums jāvaic tā galda spēļa ekspertam Liepiņam, kurš, kā zināms, Latvijā piektajā vietā šahā. Jā, piektajā vietā planītas ielā. Tā, vai kādreiz šaks, nu, tu esi redzējis, kāda šaks spēle, kas beigusies ir? Esmu redzējis daudz aizmest galdiņas vai šūsi pa kauliņiem, ka viņi aizlido. Jo, bet tie ir nu, mazs puisīši. Daudz biežāk ir tas, ko es redzu, ka nu, kāds sāk raudāt. Tas biežāk notiek, bet tā, ka salacās, jā, bet nu, jiem tā neļaus baigi kauties. Bet jā, gan jau kāds kāvedēja šaka. Bet kāds šahā var salikties? Par ko? To, kas stulbāks? Nē, tev ir kodi, es nezinu. Jo nav veiksmes faktors, jo nav tā kā, saprot, pokarā tu var salikties, jo, nu, tā kā, tu spēlē labāk, viens spēlē kā loks, un viņam es laiku veicis, un tu tā nokaiti, un tu sāc zirsņiem virsū. Šāks jau arī ir veiksmes spēle. Jā. Spēlē kādu, viņš sieht aiziet, bum, tu vinēji, tas tiesa nesi, legāli, es lasīju šo pantu, legāli, es dabūju punktu tikko, šo šobrēju, viņš pat nav augsts vēl, tu moši pagaid, moši izrādīt kaut elementāru cīnīs, viņam laiks nokrita. Viņš neatnāca nu, laicīgi atpakaļ no divotā kunga pasaules. Citu, Rumānijā, labi, ka tiemanījies, Rumānijā šobrīd futbola komandai vienai galvenajām valsts futbola komandām nomainījies treneris. Un visi līdzutēji burtiski bļāva, lai viņš iet prom no tā darba, viņš nekam tur nedar. Un tieši spēle sākās kaut kādā atbildīgā. Viņš bija, tas treneris nebija gulējis 2-3 dienas un nepārtraukti kurijas un uztraucies par to spēli. Un visi skatītāji vēl bļauj, nu, pilns stadions, liels stadions, tā kā Latvijā tāds. Rīk tāds, atkāpies. Kaut 20. Minūtē spēles viņš viņam sirstrieka sākās. Jebā. Un aizdara ātriem prom. Aizdara cīvs vēl? Laikam, ka jā.
Un tas vēl trakāk. Nu, viņam, es domāju, kā viņš jūtas. O, fuck, tas baigi krezi. Tev tā jūties, ka nu, šausmīgi tajā momentā, ka visi tev baļauj tos. Nu, bet gan jau, ka būs labāk. Jo šo nepaliek sliktāk, tikai tev sākās iztiek. Jā. O, nice. Nu, bet varbūt, kā jums liekas, cik liela iespēja, ka viņš no, ka tā sirds turiek notika no stresa. Viņam, milzīga. Nu, viņam, ka tā kā, ka visi vienkārši tev pilns stadions kliedz uz to, ka tu esi loks, tev vienkārši tāds, un tev varbūt sūdīgi spēlē, ja tev sākas stress, un tad tu nomirsti. Nu, man liekas, tieši tagiņo, ka bija. Viņš arī bija daudz gulējis. Ja viņš nomirta, varētu kādu apsūdzēt tā kā slepkavībā? Nē. Ko tu? Nē, kā tev liek? Ko tu tiesās? Tagad vienu no skatītājiem. Jā. Viņas visas cietumā vajag likt iekšā. Piektā daļa no valsts tiek iemests cietumā. Viss pa futbolu sēdēja tajā 19. gadā. Viss 20 gadus vēl. Jā. Nu, tātad, jūs, es esmu ēduši kaut ko ļoti pretīgi šīs dienas. Šīs dienas tēma, vēst kaut ko ļoti pretīgi. Jā, vai jums ir bijis kāda ļoti negaršīga maltīte? Man ir bijis, kad, kas bija mazāks, man patīk, bija tie mazie jogurtiņi. Un es viņus ēdu, attaisot vaļā to vāciņu tā bišķīt, un tā izsūca, pa to mazot sauri, vienkārši izsūca viņu sauri, un iespied savu mutē. Malacis. Ko tu no tā iemācies? Es iemācies, ka kaut kad, nu, es stāvēju nedēļu, tāpēc ka vienu dienu, kas bija maziņš, es sataisīju tādu mazu caurumu augšā, no spiedu savu mutē un tādu nu, sūcu, un es esmu nu, ļoti īpatnēji garšo. Šādā es vēl tādu milzīgu puvumu plējo viesu un tādu zaļu. Un tad, nu, labi, nu, kopš tā laika es noplēšu, nos to plējo paskatos, lai visi čili. Bet vienkārši tu iesūsi tādu tā, nu, ļoti dīvaini garšu, tā es vaļā skatījies, nu, bez mazliet auga kaut kas, kaut kukaiņi. Jā. Bet dīvaini, nebija tā, ka nepatīkam, tā pēc aliņa garšo. Bija tā, ka ļoti nepatīk. Jā, laikam ir, ka lielākais bailes dzīvē ir tā kā kaut kur, nu, negatavā, nu, nevis negatavā, bet tieši pārgatavā, nu, tie vecas lietas tā kā apēst. Jo, jā, un kaut kur es atrodos, ka vienreiz, kas man bija trauma man kojās, tā kā, kas dzīvoja Ventspilī, tad bija, tā kā maltā gaļa, nu, kūlīgas atvest, un viņš stāvēja leduskapiem, bija kaut kā, nu, bija pagājuši, kad, nu, pāris dienas, kopš es viņu dabūju. Un es tā kā, o, es tur biju arī makarons, taisīšu baloņu smērts vai kaut tam līdzīgi. Un es kā uzmetu tos to gaļus pannus, un tad, kad veca gaļa sāk cepties, viņa smirda vēl daudz vairāk. O, ļoti labi smirda. Es viņu kā nepasmaržoju, man tā kā nepatīk vecas lietas, un vienmēr es jau ko pasmaržoju, tā kā, un tad viņš bišķiņ varbūt varētu smirdēt, man liekas, šis pilnīgi vecs ir. Tā kā, ja man jāpasmaržo, ka kādreiz piens vai viņš ir jauns vai vecs, tad 90% gadījumos esmu liksies, ka viņš ir vecs, un mums nevarēšu iedzert. Tas parasti mēģina kādam citam cilvēkam dot, lai viņš pasmaržo un pasaka, tā kā, jo, nu, tā kā lielāka iespēja, tā kā, kad noticēs. Tev viņam būs caurēji nevis. Un es nepasmaržoju to gaļu, un es viņu uzliku cepties, un viņa tā nenmāl sāk smirdēt, un jau visu virtuvi. Pēc... Bet apēda man, ne, beigās? Nē, es beigās viņu izmet ārā, diemžēl. Nu, varbūt pa laimi, ja tas nebūtu bijis dzīves, vai es nezinu, kas man būtu noticis. Un no tā tad liela trauma ir, jā. Tagad tu viņu pamēģināji beigās, vai ne? Nu, nē, es pēc tā smirdiņu sapratu, ka viņa vēdama. Tā kā, nu, tas neskaita, bet vienkārši man, jā, man kaut paniskas bailes no veciem ēdieniem. Būtu iecepis kaut kur papildus klāt, kaut sīpolis un iedevis, es nezinu, čomam, kas dzīvoties tā. Jūs negribat, man reka, tā ir. Es pat daudz uzsavu, viņš viss saindējās, daudz viņš pārsmējies. Nav jām blokā tā vecā gaļa. Tas, jā, tas bija jūs, bija nākot tā, piekšā, tu kuldīgs vecā gaļa. Kāpēc tu esi dēl? Nā, vēl tas sāstīja par tiem, tas gan nav pretīgiem ēdieniem, bet tu teici par tiem jogurtiem. Man kā nu, bērnībā nenomā patika biesmēt sieriņu, bet mamma vienmēr pirk tikai vienu, kas man likās. Vienu uz visu ģimeni? Vienu vienu katram cilvēkam. Man tikai, viņi kā viņam maziņas ātri var apēst. Sens sāk ēst, tāpēc tam, ka viņam apnīgi, viņš iedod dāvi mammai ēst. Tad beigās dāvi, un tad tavs brālis dāvi beigās dabūt to šokolādīti tikai palikas. Izlaizīt. Visu biesmēnes apēst. Biesmēnes sieriņa agrāk bija tik garšīgi. Nu, jā, un tad es tad nu, viņi baigi mainījušies ir? Jā, nenormāli. Nu, es domāju, ne. Nu, jā, vienreiz, kas dzīvīja naudu. Viņi baigi mainījušies, jā. Es domāju, ka ne. Es domāju, ka ne. Nu, kas bija un ar tiem sērniem? Es nopirku kaut kādas septiņas. Un es domāju, okay. Fuck, jā, es tagad gan ēdīšu. Tagad es beidzot izbaudīšu to dzīvi. Man taču neviens neapturēs vairāk tikai vienu sieriņu. Nē, es ēdīšu visus. Yeah. Es pēc trešā sieriņa vairs nevarēju dabūt iekšā, man normāli slikti palika. Nu, ja viņi diezgan, nu, es nezinu, vai trekni ir, bet nu, viņi, tad tu nevar, nu, tā kā, tur, četri sieriņi, es domāju, nav baigi viegli apēst. Kāds jau noteikti var? Bet es nelaigās tik daudz, jo viens ir ļoti maziņš. Es nezinu, tā, nu, vai ķēpīgi tā, viņa tā nu, es pat nevaru paskaidrot, kas ir tā. Es būtu spējīgs apēst 10 daļu uzmanības. Jā? Jā. Un es redzu kādreiz nofilmēt video. Nākamajā epizodē
Challenge. Ah, nākamā epizode. Jā, tikai liepiņš ēd, un viņš mēģina, tā kā pēc katras ieriņa jāpasas. Video podcast. Mēs taisīsim tajā, tā kā mēs video podcastu pirmo taisīsim, tad liepiņš apēdīs podcastu laikā 10 ieriņas. Nē, vienkārši, kamēr jūs runājat, man jāēd ieriņa. Un, kad jūs izdomājat beigt epizodi, nu, tad man tikai maksimālais stundu būs jāēd viņa. Bet stundu no veids būtu jāēd. Būt, tik šausmīgi. Ir tīpaši, ka es laktozi nepanēs, vienkārši man kūņus uz kostos. tikai biezpēc un šokolādi, es nojauzies, esmu davai, ejam uz podu, nu vienu. Un, tad jāraksta epizodes, nevar iet prom. jā, šis, nu, laikam nākamās divas dienas, tu neesi plānojis būt aizņemts, ja tu vēlies uz podu pavadīt. Bet man laikam pretīgais, ko es sēdzu, ir tās konķis ar jocīgajām garšām, kuru trāpīties ir ar zeķu garšu, vēca piena garšu. Vienreiz testēju, ēdu, nu, nebija garšīgas. Kas bija pretīgākā garša, kas tur bija? Man liekas, bija kaut kāda veca piena garša, kas tomēdzīgs, un tas nebija, lai bija baigi tā. Tiedamies, ka mēs esam aizdzīvojušies līdz laikam, nezinu, pirms 1000 gadiem cilvēkiem nebija ko ēst, tagad cilvēki tā esi, kā, o, uztaisam končišu ar maksimāli pretīgām garšām. Viņi spērk cilvēki daudz, gan jau, es domāju, ka tās, tie, kas izdomāja tā challenge, gan jau, ka nopelnījuši tīrus YouTuberiem. Jā, tas man liekas baigi traki. Es ienācu kaut kādu pāris ēpestu par negaršīgākām lietām. No. Pēc tam mēs parunāsim lietām, kas mums vienkārši negaršo. Lai visi zina mūsu gahumi. Jā, lai es zinu, ko mums nekad nedod. Jo mums sūdus laika ēdienu pastā. Nu, fani, un tagad viņi zinās, ko vajag sūdīt, ko nevajag. Jā, jā viena meitene rakstīja. Rebeka, ka viņai, nu, viena no negaršīgākām lietām liekas olīvas. Viņa arī rakstīja par to, ka tā kā ar olīvēm laikam ir tā, ka, tā, ka nu, ja tu paliec vecāks, jo tev vairāk sāk garšot. Jo tā ir, man jā, kādreiz, ir fakts, man, tā kā, man olīvas vispār negaršo, un tagad man aizvien vairāk ir tāds, tā kā, o, es sāku tā kā, zaļās olīvas jau sāku, nu, likties garšīgas, un pēc, es pat sāku apsvērt dažreiz domājies melnas olīvas, kas, kas man liekas vispār traki. Nē, kad tev sākas matāt kāpties, tad tu melnas olīvas ēdīs. Bet es katru decembri pamēģinu olīvā pēc, vai man patīk. Vēl nē. Es jau tagad, nu, ēsu, bet man galīgi nepatīk. Bet kas ir tas, kas mainās cilvēkos, ka tu var, ka tev pēkšņi sāk patīt? Garšu kāršiņas. Nodeldējis garšas izjūtas kaut kādā ziņā. Nodeldējis? Un tev mainās garšu kāršiņas laika. Ah, varbūt varētu. Un tu domā, ka tikai jūt paga. Un olīvām diezgan tāda specifiska garša, ko tu tā, nu, bieži vien visi kaut kādā etiķī turētas, vai ne? Nu, jā. Tad viņas tāda, nu, spēcīga garša salīdzinoša. Tev sāk garšo. Nu, tā kā marinētas lietas viss. Jā. Izvēr, man liekas, marinētas lietas labākās lietas. Tev par olīvām runājot, kā es sāku ēst olīvas, man arī likās, ej. Man tev patīk tagad? Man visu laiku patīk tagad pēdējos gadus. Pats ir kā olīva izskatīs. Paldies, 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 ir, kurā spāņu veikaliņos ir tādas olīvas pildītas kaut kādām paļibeņām. Jā, tās gan. Arī Rimikā, man liekas, tāds ir tur ranšo, un tomēr viņas tādas skābas, foršas, garšīgas. Skajā tādas ir nenumā labas. Oi, nu, es nezinu, es nepelnām tik daudz, lai iet uz skāju. Sāp, sorry. Svarīgi aizskārt. Fleikso savu skāju. Jā, nu, man piemājas maksimā nav tādu olīvu. Dāls, es jums patīk tās kūciņas, kad liek, nu, šoku, to zeltu pārspēlē daudz, un nu, jau modē, bet man tas zelts īsti nepatīk. Un tas trifals ar austrēm, nu tā, apnīts. O, man austers, īstenā, liekas, viena no pretīgākajām lietām. Tās tu pamēģināji, neesam, man vēl nepatīk, jā. Jo, es tā kā, nu, es skatos, un to es nesaprotu, kāpēc cilvēki ir tādā sajūsmā. Man liekas, vienīgais iemesls, kāpēc cilvēkiem patīk austers, tāpēc, ka viņas dārgas ir. Jā, vai ne, ja būtu tāds, o, bezmaksas austers, un austers ēst bomži. Tā kā nebūtu neviens no tiem cilvēkiem, kas saka, o, austeru vakars, jēj, būtu tā kā teikt, jā, es gribēju ēst austers. Visi viņi teikt, ka fuj, pretīgi, viņš kaut ko, kā kaut kāds gliemšs varēs, o, tas tik pretīgi. Tagad ir, austers un šampanietīs, uhu! Precīzi, precīzi. Tas būtu labs biznesa padomus, kādai, nu, kafenīcei, kam mēģina tikt vaļās no savam austrajiem, ka cilvēki viņas neiegādājās. Viņš pasaka, ka viņas pavēlēt izdalīs bomžiem, ka viņas laika ēdīs uz ielas. Un cilvēki pamanīs, ka viņas laikā sēda austrajas, viņi vēlēsies pamēģināt. O, jā, bomži var tevi, mēs arī. Jā. Ko tie saka teikt? Es vienreiz mūžā biju nolēmis, es ēdīšu austeres, jā, pamaidināšu. Es nopirku divas austeres kaut kādā tirgu vai veiklā vai kur. Aiņas mājas, ņuhu ienimācē, viņas attaisīt, izmet ārā un viss. Ne tik iekšā nevis? Es ne, vai es kopš sāstu dienas neesmu mēģinājis austeres? Viņš noliek austeri pie zemes, ko beņķi to kārniešu tauzi. Pamēram, es kādu māmuriem daudzīju, es nezinu. Es saku stulpsās, es nezinu. Jā, nē, man liekas austeres kaut kas drausmīgs. Es nezinu. Bet jā, bet tas neesmu, jā, tā man liekas ir kaut kādā garša status lieta, nevis ēdienas. Viņš neviens to neizbauda. Ir cilvēki, kas saka, ka tā ir garšīgākā lieta pasaulē. Ai, es zinu, es man patīk, es lielākā daļā nepatīk cūkādiņas. Jums patīk cūkādiņas? Nu tā, ka viņas tā kā tajā pakā, tā kā čipši, nē. Tāds grauzdētas. Nē, tās, kam ir
Tā mīkstā daļa. Pašol nahuj. Tās ir labākās. Tas speķīts. Saprot, ka tas nomira dzīvnieci, viņš viņa āda. Un, jā. Pa kas? Bet tas nāc no kaut kādām kukurūzas pārslām viņa jau kā taisīts. Es šaubos, ka viņa īsti cūka izmantoja kaut 5% cūka gaņo tikai. Un nē, es domāju, ka tā ir gaņo, ka tā kā... Bija tie Starogradu, man liekas, tur gan bija čisti īsti cūks. Ah, tā, tos, jā, tās bija noteikti īsti. Tur, man liekas, tā ir vienkārši tik reizē. Tās man nepatīk īsti, viņas pa daudz. Tā tāda vegāna vietiņa. Jā. Tāda ir sivēns uz iesmu. Tas ir labs. Tā bija pirmā vieta, kur tiešām, es nezinu, vai tagad tā ir, bet tad, kad bija pagājušies nu, pasaules čempionāts futbolā, viņiem es mums čempionāta sākuma, tad viņi sabrika, ka laikam nav izdevīgi, un tad viņi atcēlas čempionātu, tā kā... Nu, pārējo laiku atcēla, bet bija tas, ka tu samaksā kaut 10 eiro, un tu vari dzert, cik kāli daudz tu gribi. Oh. Pēc kaut kādiem 12 naktī. Jā, mēs tā kā futbola spēļu laikā, tur varēja dabūt litrīgos kausus. Man liekas, litrīgā kausa ir tik drausmīga lieta. Tas nav vajadzīgs dzīvē vispār. Jā, tu vienmēr var ielikt divreiz par 0,5, vismaz, jo viņš litrīgais jau tā kā, jā, 0,5, jā, tev uz beigām viņš paliek pretīgs jā. Un atšālēs, jo viņš pēc litra tā kā, te pēdējā 300 gramu vienkārši, nu, 300 ml. Tas nav vajadzīgs. Drausmīgs. Viņam vajadzēja par desnieku, tu samaksā desnieku, un neiet, cik cūkādi viņas vēlēs, visu nāk. Mm-hmm. Es to neesmu bļodi pēc bļodas, es tāds pēc neesmu paēc. Kaujiet nākamā nost. Es vēl ēdīšu, es netaisasiet mājās. Cik daudz resnāk cilvēks sāk tur iet uz to vietu, ja būtu tā? Es tagad... O, daudz. Tu būtu visi vienkārši milzīgi bumbuļi. Latvija beidzot būtu turismu lielvalsts. Jā, visi amerikāņi. O, tev jābrauc uz Latviju. Tu šausmīgi forši vienā tur, vietā. Ar viņu kā viņi sanāk, tā kā Sargrads ir tieši pie Daugavas, un tur piebrauc prāmi ar kaut kādiem amerikāņiem. Vienkārši viņiem ir bukldos parādīts, tā kā visi Rīgi, viņi tā, o, nu, jums būs 10 stundas Rīgā. Viņi tā, 10 stundas Rīgā, 10 stundas Starogradā. Viņi vispār neaiziet tālāk. Jā, pēc tam visu roks, Rīga vienkārši fantastisks pilsēta. Oh, tā atmosfēra, smarža visapkārt. Tā viesmīlā pulksim desnos visu tos amerikāņas modiņu, viņi visi saidās cūku un aizmigt pie galva. Nu, tu atpūšās, viņi vēl, o, jums kūģis tūlīt attiesim. Viņi jau zina, ka jāmodina desnos. thank you. Atsaid 6-50% zēru naudu un pisi mājās. Pa lielam portiem runājot, es svētdien biju Jelgavā, un tur tā vieta Melno cepurīšu balerija, ko es ļoti rekomendēju visiem. Jā. Tur tā, ka tās porcijas ir nu, viņas garšīgas, ar ko tu pasūtītu, tu pārsvēt diezgan garšīgi. Tās porcijas ir nu, smieklīgi, milzīgas, tā, ka tev atnes friškas tur, tā kā šķīvis ar kaudzi šitādu, tev un tu samaksā kaut kāds 4 eiro. Kā, man nekad nav mērķis tā kā pierīties līdz pēdiem, bet ir tādi cilvēki, kuriem patīk, tur ir lielas porcijas. Tā ir vieta, kur es gribu nonākt. Jā. Es paņēmu alus plati kaut kādu, kur vajadzētu būt diviem cilvēkiem, viņi ir reāli 6 cilvēkiem, es ticamāk. Pēc, ja jūs esat izbadējies, tad es turieni, ja es neesmu, tad... Bet es, ne, jā, kādreiz bija tas cilvēks, kuram likās, bodas, tur, braucam tur lielas porcijas. Jā, jā, jā. Un tad tu zaudēji kāju diabētam, to bišķi tā aizsteidz nomierēs, kāpēc kā savā tik pa laikam. Jā, bet es zinu vairāk, un liekas, tā kā nu, tā pārēšanās sajūta vispār nav patīkama. Tā ir ļoti patāk. Tu vienkārši jūties sūdīgi un tu jūties miegaini. Tu bet vienkārši, man liekas, tie cilvēki, viņi dabūjuši, nu tā kā, bet ja, ir cilvēki, kas izmāk, nu, es arī biju vienkārši tas cilvēks, kad tu zini, ka tu pa labu cenas dabūjuši ritīgi milzīgu porciju, tu esi tikai apēdis tā kā uz pusi vairāk, nekā tev vajadzētu apēdis. Tu esi biznesmenis, tu finansiāli nopelnī naudu. Jā. Tāds, wow, tas bija labs investments, tā kā jūtas diezgan apmierināt. Labs investors. Return of investment 45%, tāpēc pusi vairāk tikai samaksāju. Un tur var ņemt vienu porciju uz diviem vienkārši, un divi būs pāēduši. Tādā ziņā. Es vakar nenormāli pārēdos, jo es uztaisīju mājās gailiņu mērci pirmā reizi šogad. Jā, tu teici kaut ko par kartupeļiem kūpinātu gaļu un gailinēm. Jā, man teica, bija kūpinājis kuldīgā gaļa ar to gaļu. Un tad Ieva bija salasījusi gailenes un mamma bija izaudzējis. Nozagusi kartupeļus. Mamma bija izaudzējis kartupeļus jaunos. Un es to ar tuviem visiem uztaisīju. Un es biju viens pats mājās. Un es, nu, un tu sabijies, kad biji viens pats mājās. Jā, tad es ēdu ļoti daudz dēļ stresa. Un es apēdu. Bāju vienu, un tu nezinu, kas, ja kāds ielaužās, nav, kas tev palīdz. Es sabijies. Pienas puisīs mājās sabijies. Kad jūs būs... Jūs teicāt, pirms pusstundas, ka būs pusstunda vēlāk. Būs mērķi tātāk. Cikāši liepiņam 7. Sakarā. Sop, negribu atnāk pie manis, tā kā es tikko to ēdu. Es domāju, man jāpastrādā, sēdēšu pie kompi, tu varbūt paspēlēt Xbox lielā istabā, bet tu nezinu, negribu vienkārši, tu pačilo, tu pat blakus. Tāds jā, es atmācu mājās, un dzīvo, zin kā, vienam man bailīgi bija šī, man vēl es atpāk. Es domāju, nu, es kaut kādās 11. Iešu gulēt, tad es vienkārši sagaidu, kamēr es aizmiegu, tad jau tu vari tā klusi, novelc apavus nos un izlavies.
izslēdzu teļu, kad es aizmīgšu pie teļu gaņa, un tad jau. Tad es pamodīšu, tad būs mamma mājās, arī būs cilvēki. Nu, čil, dvajā, paldies. Milsīgs gļēvums. Jā. Bet tev vajadzētu dāvi iesākt. Nu, ej, tā padās dāhujā, bet kad tu jūti to sajūtu, tu esi pieeidies šausmīgi. Izvēmies podā. Un tu tievēsi, ēd, ko tu vēlēsi. Tas gan nenopratīgi ir. Ja es sabūju, tā kā, nu kā tā labā sajūta pēc labas sēšanas, ka tev vienkārši gan mutē ir tāda laba garša. Ne, sabūjā vēmšana. Tu vienkārši izvēmies un tu vienkārši jūties pretīgi visu atlikušo dienu. Tu negribi vienkārši nākamo maltīti mēs ņemt, jo tev vienkārši mutē pretīgi. Pohli, kā tu jūties, tev sešpak būtu divu mēnešu laikā. Tu ēd, ko tu vēlēsi dabūt sešpak, tu vienkārši šausmīgi notievēt. Tu aizējus kaut kādā Delijas nāku. Tās iebāž alkoni. Pasūt ļoti lielu porciju. Šitam nedod, viņš vems te padās laukā. Viņš bija katru piekdienu nāku un viss novemsies viņu jāvāca. Viņš nav pāli, viņš kaut kāds bija bulīmīts. Nedod viņam neko. Paņem garšīgu ēdienu, pēc tam viņam jārā. Tie melnie neko nesaprat, ka viņš tā dod pīcis tādu. Nē, bļa, ak, tā bļa. Do not give this. Jā, es pasmēju piemēdz ācis un iet laukā pavēm. Ar seniem romiešiem bija tā kā vēmtuves, tiem, tiem visiem tiem krutajiem, kas tur, kuriem tiem mazie puisīši arī vēmtuves, nu tiem, kuriem mazie puisīši arī cīncīši uz buču, vai bija vēmtuves, viņi rīja tik nenormāli daudz, viņi aiziet pavēmt un nāk ēst vēl. Nu, tā cilvēki attiecās pret dzīvi agrāk. Nu jā, un tajā laikā viņi zināja. Nu, tuvākas cilvēkiem vajadzīgs. Mums tehnoloģijas viss sabojājuši. Mums, liekas, mums jāskaita kalorijas un tamlīdzīgi. Nē, vienkārši, ēd, ko tu vēlēsi un pabēm. Tā raziņā Rokfenīts Rio nav Romas impērija, ka tur tas pats ar dzeršanu notiek. Es aiziet pabēm to, tad dzer tālāk. Nu, kā, man liekas, kādreiz Tims Mins bija tieši tāda vieta. Jo tur tās burkas varēja pirkt. Es nezinu, tagad var pirkt burkas. Jā. Bet nu, tur kādreiz bija super... Super labs veids, kā aiziet piedzirties piekdienā. Ja tu, nu, tu nopērc... Sarījies šaibu? Nē, tu vienkārši nopērc divas burkas. Tas ir puslidrs kokčik, tu esi izdzeris tā kā divas burkas, un tu esi diezgan lielā pālī. Tu vēl vakar laikā izdzeri vēl divas burkas, un tu esi jau, nu, tev bijis diezgan labā līt, un es iztērēs tikai 20 eiro. Ai, esmu bijis DJs tīmā mintā. Es galīgi aizmirs. Ko? Es DJ tīmā mintā. Nu, tas bija tikai pālī piegāja pie pults. Jā, ja tas fujeks pazudis. Tu biji kaut kāds tavs čomas. Viņš tāds sauda, mēs ko piepējām laukā, viņš tāds sauda, tur ķipā palieciet pie kompi. Viņš kaut kā pazudis kādu pusstundu vai stundu, es vienkārši biju DJs, man nāca kaut kā fuja klāt, tad, o, uzliet šito dziesmu. Es biju atnesis viskikolu, un tad viņa atnesis, es vienkārši laiku skipoju dziesmas, ko man likās, uzliet, man palūdzu paiet nost, jo es laiku tā kā dziesmas video, tad tu bijis draupas, kā viņš pārslēdz nākamā man pohuļu. Palūdzu aiziet fuja. Tad, ko es te. Cik daudz DJ-iem ir palūks aiziet prom no bāra, tā kā bāras pasaules DJ-iem, Kāls Ķilkis, viņi pusvakarā tā. Nu, mēs labāk atsāsim to Spotify playlist, kas mums ir nevis tevi, sorry. Es zinu, ka ir daži Latvijā populāri cilvēki, populāri DJ, kuri ir palūkti, lai viņi vairs nespēlē dažās vietās. O. Jā. Tāpēc tā, ka viņi ir kaut kāds lietoši kaut kāds apreibinošas vielas, pārāk spēcīgs vai... Nodarbojušies ar seksu pārāk publiskā vietā. Piem DJ pults. Ar vienu roku mikso to nezinu, disku, otru vienkārši fingeru kaut meiteni. Nu, vienu mošu pagaidīt DJ pults. Kā kustība tā pati. Jā, tieši tā. Kāds jums sajūtas par lakrici? Kad jūs tā ir kaut kāda pretīga huiņa, kas vienkārši kā... Bet ir cilvēkiem ļoti garšo. Man ļoti, ļoti nē. Tā man nepatiks. Nu, tā nav tāda lieta, kas patīk uz vecumu, man liekas. Es būtu šokā, ja man patiks. Es negribētu, lai man patīk. Un ja bāliem nepatīk, tev jau pie 40, tad kāda iespēja, ka tev pēkšņi 50 gados sāks patīk. Diez vai. Vai tā, sin Zviedriem ir tā pūdētā siļķa, kas ir pasaules slava no to, ka viņi smirdo tā, ka cirvi var pakārt, un visi kaimiņi reiz sāk zvanīt mentiem par to, ka līdzi bloks. To vajadzētu kaut ko dabūt. To vajadzētu šeit attaisīt. Tā lai... Nu, tev viss priecās. O, varētu, zini, kā būt, piemēram, diezgan pa gabali jūt, kur kebabnīcas ir, dažreiz, nu, ej pa ielu un tāds savu kebabu, un tāds, varētu paņemt kebabu, tad būtu tāda vieta, kas vienkārši puskvartāli, tā kā, viņi speciāli vēl savu ventilātu, nu, to smaržu ventilātu. Vai būtu labs joks, ja teiksim, tu mainīt dzīvokli tūlīt, dzīvo septembrī. Tu vajag, ka tu vācies laukā, attais vienu dēli, ielies to smirdīgo zīvi zem dēļa, nolēc dēli atpakaļ, un vienkārši saimnieks atnāks, viņš nespēdīs, kas tāpēc maki. Viņš būs viss izmazgājis, bet zem dēļa pūst tās zviedrīs zīves. Jā, šitā var arī taksī darīt, kad kā pārāstāji gabuliņu taksītību. Jā. No ko viņš var pateikt? Nav jau nekur teiks, ka pūdētu zivi neatstāt. Es bieži ostāju gabuliņu no sevas taksī, vienkārši paviem un kāp laukā. Tieši paviem, jā? Jā. Nē, es īsti man neesmu vējams ļoti ilgi. Es piepišos diezgan līdz blackoutam bieži, bet vējams nāc kaut kāds 8 gadus.
Es domāju, Liepiņš, man liekas, tas cilvēks, kur tur nekad nevar zināt, viņš ir blackoutājs. Man labs autopilots, jā. es tagad esmu blackoutājs, ar divas dienas zēļ. Es Baltika. Jā, viņam tā kā ir kāds reizes bijis, kad satiek Liepiņu pavada ar, nu, nezinu, vecerīgā mēs satiekamies, mēs pavadam kādas divas stundas, aizēk kur tālāk. Es nākamajā dienā, o jā, čau, kā tev vakar gājuši tā? Kāds zin, kas bija ārā? Jā, man ļoti ātras mazins aizmēk, viņš tās labi nav jēgas. Tu nav jēgas, kur tas... Tāpēc, ja tu nav draugi, tu neatceries. O, tas būtu tik drausmīgi. Es tieši ej pa ielu un to, ko tu sveicam visā, tu jau, o, šodien atkal tusēs, es nekad tev neesmu saticis. Katru piedienu tusēm kopā. Te nācis man mīļāko, te nācis man bāris un bārmenis, viņš laikam, ka viņš dzeram kopā. Tu esi mans bārmenis, tu pie mani strādā piekdienās. Tu cik ilgi un divi gadi. Tu ir bļē. Cik man maksāju? Štuk 500, un bļē, nav sūdīgi. Tu domā, kāpēc tev kontā nauda ienāk? Es domāju. Kāds sapisies. Man liekas, Svedbankas kļūda, man bija kauns jautāt viņiem, kas notiek. Izvienās, es pēlnu to nav. Kā tu mēnesi vienā datumā ienāk? Kā tu pie piekdienās? Iebuhā bišķiņ pāris dzērienas noķeru blackout, automātiski blackoutā. Vienkārši tā kā autopilots aizvedz darbu, visi nāk nostrādā, pamostīs mājies. Bļo vakar, baigi nogur. Jā. Man nebija, man patīk pēc blackoutiem skatīties pēc nu, bankas, kas maksājums veicis, es skatos, kas bija. Tad cilvēks man liekas bija 12 mājās, beigās, o, ne, vienos es paēdu šeit. Pēc, man bija, ka es vienos paēdu pēdējā blackoutās, es skatījos, nu, es biju mājās, kas piecos, es skatījos, es vienos paēdu lausnamā un divos paēdu Hesiju. Es neko no tā neatceros. Ja mēs ar čomu, es atceros, ka es tās, o, davai, viņš man teica, ka es tās, davai, es maucu mājās, nu, man miegs nāk. Es vienkārši visu pilsētā ēst, ko neatceros. Un noterēs, gan jau arī riktīgi daudz. Kas mums vēl ir kaut kāda e-pasti? Jo tikai viens mums bija. Mums mazienās, man. Mums mazienās. Ko jūs slinkojat cienējumie klausīt? Nē, tāpēc, ka Liepiņš pēdējā reizē pateica pistos e-pastus. Visiem bija tāds, o, no, okei, okei. Nē, es neteicu kopumā, es teicu, tajā epizodē mēs kaut uz 40 minūtes lasījām e-pastus. Bet nē, laika nāk, e-pasts man ļoti patīk lasīt viņus. Es sajūtu, kā mēs būtu ēterā radio. Jā. Un te mums raksta Vladimirs no Vladivostokas. Es vēl domāju par pretīgiem mērķiem. Sveicinās Vladimirs dzimšos dienā un uzmanāties no satiksmes uz Vanštilu. Jo šodien nākojies lēkšu lejā, tā kā paļau uzmanās, mēģiniet līdz sešiem tikt pārkārtot ilgi, jo tu būs viņš slēgts. Ticē man, viņš būs slēgts. Es došu mājienu, es nākoju lēkšu uz galvas pa taisno lejā, jo man neviens nemaksā šeit. Un vārtdienas ir guntām un lēmdotiem visam. Jā, Latvijas rādīja traktieši dar ir, viņa nav naudas. Tur visi krīzes sāksies. Vienkārši podcasti jāsāk. Iesaku viņiem kļūt pie YouTuberiem un podcasteriem. Es nezinu, ka esi viņam kaut vēc DJ vai kāds tādi. Nu, sāciet vlogot. Lai jums Santa Buša YouTube'ā ietego jūs, tad jau aizies. Es neko nespēju, ko jūs sakat. Tie vecie Latvijas rādījo tie, kur lasat daudz laimes un tie visi kļūst pie YouTuberiem. Kāpēc nevis neklausās? Jā, bet pretīgi medienā. Vēl viena lieta, kas man rītīgi pretīgi liekas, ir pienzubas. Kā... Ak, Dievu. Bet es domāju, esmu to, vai tu... Tās jau zonā dod tikai, neviens jau ikdienā. Bērndārzā un zonā. Jā, tieši. Nu, nē, bērnībā tā kā regulēra taisīja. Un es vienkārši domāju, vai tā ir kaut kāda vienkārši tad vēstures lieta, kur, piemēram, mūsu bērni nekad neēdīs pienzubas, vai jā, vienkārši jā. Mēs paliksim vecāki, mums būs tā kā, tāpēc kā rolīmēm vienkārši pēc 60 devinās, hei, pienzuba. Kā, kas ir pienzuba? Plēvī, tu vēl speciāli to plēvī, tu gribi tā kā dabūt uztīt uz karvetes. Ar cukuru apēst. Kas ir pienzubā? Piens un ūdeni? Nē, tur nav ūdens, tur ir piens un makaroni. Vai, piemēram, kaut kāds sauti, nu, kaut kāds saknes, vai tev liek. Tā, ka tu nezinu, ko uztēst. Piens saknes zupa, man liekas, tā ir drausmīgākā. Bet mēs atceros, ka bērnībā ēdu, mēs vienmēr ēdām ar siļķi, viņi tad gan bija tā kā normāli. Piena zupa ar siļķi? Ā, siļķi, mūsu labs čoms no Kuldīgas. Sveicien siļķiem, nako, viņi tūlīt izlaidīs, bļā, viņi ietupināja paneko, bļā, paneko, viņš bišķi nozaik, bet, nu, bļā, kas nav zādes, nako, ir mašīnas. Davai siļķi, vēl gads palīdz, nako, mēs to gaidām, bļā, tu tikai nesniču. Tas nav zādes mašīna. Nu, jā, vienkārši pieiet klāt siļķi. Kur tu, nu, viņi tur neliec iekšā zupā, tad viņi ir atsevišķi šķīvi, tad kā uzēt zupu un piekot siļķis, iedot stiprumu visam. Tas bija tā kā, tas bija diezgan garšīgi, bet, nu, pati zupa pat par sevi ir diezgan drausmīgi. Drausmas. Piena zupa. Bet, man liekas, visās valstīs ir, kad tu aizbrauc, viņiem vienmēr kāds viens pretīgs ēdiens, kur neviens vietējs arī negribēst. Nu, kaut kādā, Islandē ir arī tas, nē, nevis Islandē, bet... Islām valstī. Islām valstī, bļaģi, cilvēku gaļa. Nē, Skotijā ir tāds...
Hagijs saucās, laikam, jā, kas ir kuņģis, tā kā kaut kādas cūkas kuņģis, pilns ar visādiem vēl tā kā citiem cūkas orgāniem. Un sautāts. Es ieteiktu nostīties tādu epizodu YouTube, ka viens čalīts, tas, kas pakājās nesen, Anthony Bourdain, man liekas, vai cits, vienalga, viņš kaut kas, nu, ļoti labs čalīts bija, viņš ceļoja pa pasauli, un viņš ēda citu cilvēku ēdienus, nu, viņa kultūras ēdienus, tam līdzīgi. Mums labākā epizode bija, ka viņš bija kaut kā pilnīgā Āfrikas ciematā, kam nu nav nekāda tehnoloģija nekas. Un viņš saka, okay, nu paskatīsimies, ko vietējie ēd. Viņi ēda, viņi nomadīja kaut ko, kaut dzīvnieku. Viņi paņēma viņiem resno zārnu, iekšā sūdu un tam līdzīgi. Ierek, yes. Kaistās smiltīs, nu ko aptuveni tā. Viņš izcepās, un viņi ēda, viņš jau pat tās, oh, nu piekvēlēs pēc ēda, viņš jau sauta, teica, sūdu iekšā. Es būtu kādu sūdu, man viss pilna mutas sūdiem. Viņš jau esmu bijis 140 valstīs pasaulē, šis vienkārši, nu, viņš jau vienmēr piekvēlēs par citām kultūrām, viņš esmu vienkārši, nu kā viņus plikt sūdzē? Viņa ēda sūdu, viņš būtu kādu sūdu. What was? Jā. Tie tā nākos smaidīgi sieši pie ūnas, ko tāds, nu, labs, nevis jūs. Ja mēs to sūdu fast food vietu atvērtu, kā šī ieeja, un dabūt dažādas sūdas sagatavotas. Kā arī sūdas. A festivālā, tolaši sūdas, jā. O, jā, tad regu mūsu pagājušā gada brūvētie pozitīvas sūdi marinādē nostāpējuši vismaz 12 nedēļas buljons vārīts. Ideāli, ideāli. Tā raziņā no lausnām baigi nešķirst. Nu, nedirs pa lausnām, godīgi sakot. Kas? Nedirs pa lausnām. Labi, es neesmu redzis. Tu neesi nekad redzis lausnām? Es vienreiz mūžu mēs kāpētu pankūku vienu. Tad labi ēstu. Oh, lausnams ir labāk ēstu. Es tur mērķētēju garām redzu uz mums četras policistus, tā kā jābūt. Jā, lausnām un vistiņās, tās ir mentu vietas. Jā. Tāpēc, nu, lētiņi. Vistiņas vai vaļā? Jā. Es jūs, laikam uz pakām ietu. Lausnamā ir, ja tu ēti, jāņem ir. Visas girus ar ceptiem kartupeļiem, sīpolēm un ķiploku mērķis. Tā ķiploku mērķis... Tas skan pēc bučošanās. Jo, tā ķiploku mērķis ir pizģeciņa. Nu, nenormāli trāka. Ļoti garšīga, bet nu, tāda tā kā ļoti trēkana un tāda, ka tu jūties nu, bišķi slikti ņēdot. Nu, arī tie ceptie kartupeļi. Bet visas girus gan viss kā visas girus. Es visiņā sēdu tikai uz pohām un tikai to pašu ēdienu. Viņš visi kartupeļiem. Es jādāju dubultu majonēzi un bišķi burkāna salāti. Un tu vienkārši kaut kāds 8000 kalorijas, tu vienkārši viss pild no eļas, tie salāti visi eļāji, visi eļāji. Tad viņi tik labas pohāmi. Visiņās, īsimā, ir viena no labākajiem frī kartupeļiem. Jā, un plus tas maksā kaut eiro 95. Bet, jā. Tā kā bāliņā, tev vajadzētu aiziet uz visiņām kādreiz. Es varētu, blakus visiņām tagad ir viena Asian food vieta, tā ir vienkārši... Asian ice vai kaut kā tā viņas atsās? Neatceros nosaukumu, bet blakus visiņām, principā, pretī bērnu pasaulē. Āziešu vieta, Āziātu vieta, kā nosaka, tur ir vienkārši fantastiski iet, lēti, garšīgi. Tu esi teicis, kā ļoti pretīgi Āziešu ēdienu? Tu esi tā kā eksperimentējis. Sūni, nes, vāc aicinājis. Gar, man garšoja. Ā, jā. Ja man liekas, ka tur gan jau, ka viņiem ir, vajadzētu būt pretīgiem ēdienam, bet visu, ko es ēdu, pēc garšot. Man mazvedām lietām prasās, bet es viņus visu, ko es ēdu, garšot. Galerts ir Āziešu ēdienas? Nu, es krievu ēdienas. Nu, es ticamāk, viss negaršīgais no Krievijas. Galerts ir klasisks ēdienis no Kalifornijas. Jā. Sākais Kalifornijā un tad atnāca uz Latviju. Jā. O, vienas, bet smieklīgi būtu nākotnē, kad es, nu, fancy stilēgās galerta vietas. Nu, tā, ka tā kā... uz galertēriju. Ej uz kādu pizzeri? Nē, uz galertēriju. O, jā. Es sagriežu tur smuk galertiņu, visi tā saskandina kolu, uzkošu galertu. Viņi tev iesaka, pie šī galerta būs ideāli šis baltiņas un tas baltiņas. Labākajās kofī šopos vienkārši tā kā ņem galertu, brokast galerts ar kafī. Viņas poha galerts, tieši uz pohām ideāli apēc šito. Galerts komplektā ar piena zupu. Tu ieliec piena zupā, viņš izkūst. Kāpēc viņš izkūst? Vai te galerts kūst? Šis izkūst. Un tad iesūc pa taisnā iekšā. Un tad ej bučoties. Ķiplo galerts. Jā. Tas vēl varētu būt labs. Ķilkut galerts. Ķilkus, bet hojieči galerts būdiņā. Viņš jau garšo. Viņš vienīgais, man pazīstamies cilvēks, un garšo galerts. Viņš jau savu ķilkut bodu, savu galerts bodu uzsāk, un viņš jau, kāpēc man nav nevis klients? Tu vienīgam garšo galerts. Pa 10 eiro gabaliņā. Jā, tas ritīgi rudz galerts. Ar kaut kādām eko zīves galvām. Es pat nezinu, ko es neēstu īstenībā. Jo man liekas, ja tu esi Ķīnā, nu labi, lai gan... Vai jūs pamēģināt sūnu apēst, bet Ķīnā?
Nē, es izmāk, nē. Bet, man visās lietas, kas bet tu būtu biznesa mītingā, un tu taisītu milzīgu līgumu, un viņš jau savu atnesību ar suņu uzkodas. Vai tādā situācijā tu esi tiek? Tad jā, ar suņu, ja viņš jau skandina ar tevi to suņa kāju. Jā, tagad. Suņa kāju. Jūs jau tagad sasienat asas galvas kopā, un kā tas ēd no savas puses, un tagad beigās satiekās sabučojās un biznesa līgums. Tev jāsots ir suņa ānus, jau pie lokais astas. Mēļa ķiploka mēcīt jāizsils no ānus, un tad viss atlika šopēd. Tu tās, bet jā, ko jūs darat? Nakt ar Ķīnā. Vienkār šeidiet suni, kāpēc viņš tā jāpazem? Viņš jau dzīves. Jā. Tas mans suns. Topēt pusi suni, tikai topēt pusi. Pakaļ kājas. Bet galviņu un rokas paliek. Tās, bet jā, īsmā bija baigi labs. Jā, bet jā, labs Latvijā atver suni. Tas tik dīvaini, ka... Mums liekas normālais cūgs, bet suņas vienkārši liekas tik maksimāli. Man neliekas pareizais cūgs, nē, cūgs nekad. Nu, bet vēl, tu esi islāmticīgs, tāpēc tu neļauj. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nu, ir cilvēki, kas saka, ka viss cvarēs, tāpēc viņš stulbs. Viņš ir ļoti stulbs, jā. Jā, cūgs diezgan inteliģents. Kā teiksim, man sievas mācēs atvainojās. Bet nopietni bija, tu esi veca cūka. Man patīk tie sievas māšu jokas bija. Tad, kas bija maziņš, man liekas, ka sievas māšu ir šausmīgākie cilvēki pasaulē. Jā. Pēc kluba anekdotēm, cik saprast, kas notiek ar tām sievietēm, ka viņām meita pēc savas. Labi, tā kā ir feministis, kas iestājas par nu, sieviešu tiesībām, mm-hmm. bet nav, tā, ka, nav tāds, kas iestājas par sievas māču tiesībām. Nav no, nevis, kas iestājas par sievas. Dēļ šitiem visiem jokiem kultūrā tiešām sievas māču ir uzbūtas par drausīgiem cilvēkiem. Nav mm-hmm. neviens, kas iestājas par viņiem. Un nav neviens, kas iestājas par sievas itai tiesībām. Jā. A tas sievas māču, tas gan jau nāk, tāpēc, ka bija krievu laiki, kur vīrietis bija galvenais, sieviete neko, vispār jāsēž mājās jāgatavo. Jāmazgā trauki, un līdz ar to viss, kas var traucēt nabaga vīrietītim, tas ir slikts, piemēram, sievas māma. Bet kas liekas trakāks, ir sievas māte vai vīra māte? Sievas māte, loģiski. Jā. Vīra māte ir kaut kas cēlis, ja viņa ir dzemdējusi uz vīrietis. Nu, tas gan jā. Wow. Tādās, jā. Tāds kaut kā atnācis līdz tam. Nu jā, īstenībā no omītes tā kā ir sievas māte, un omīte, tas tā kā ļoti tāls ceļš no viena un otra. Jā. Nu, tu vari būt viena tāpat persona, būt gan omīte, gan sievas māte. Gan ogrēcka. Nā, viņi vēl palika tajā šovā, ka viņi bija viena no tiesnesēm. Es neesmu, nezinu, jūs skatāties to šovu. Jā, es tagad noskaties arī otro sēriju. Mums bija diskusija, mēs nevarējām saprast, vai Evelīna būs vispār vēl jebkurā citā sērijā, vai viņa no, tā kā, jau no nākamās sērijas nebūs. Nevis mums vēl negarši. Tev sev galvā, tad viņš pats sev diskutēja mums. Nu jā, vienkārši, jo Evelīna savā tajā video, viņa kā teica, ka viņa izstājas no šau, bet viņa nepateica, cik daudz sērijas ir uzfilmētas. Un es mēs uz kādus nākamās 5 sērijas vēl būs tur iekšā. Es izstājos no šovu, jo mēs beidzām filmēt vakar. Es nebūšu šajā šovā līdz nākamā sezonas sākumam, ko mēs filmēsim nākamā sezonā. Jā, tas, man liekas, būtu nu, liels plotvists, ja Evelīna būtu to sev garo 40 minūšu video uzfilmējus kā daļu no šova, vienkārši, lai uzskačātu reitingus. What the fuck? Jo producentiem būtu bijis tāds, ej, tā laba ideja, vienkārši šitur rītīgi sacelsies par mums un uzdirst. Es jau tāpat, nu, tā kā, tā nebūs, mums lētāk būs tā kā nauda, jo tu būs vienkārši mazāk epizodēs, mums tā nebūs jāmaksā tik tādā. Un ir tāds, jā, labi, tā vai. Jo viņas tam video esam 50 tūkstoši skatījums. Nu, ko teikt, Dāvi, tev piedāvāt? Nu, kad Evelīna pameto šovu, tev būtu Evelīnas vietā jābūt. Nekad mūžā es neiet uz tādu šovu. Kāpēc? Nekad mūžā. Ja to maksātu. Nekad mūžīgi nauda, teiksim, par 40 eiro. Vienalga kāda nauda. Pat pa 1 miljonu eiro. Pat pa 50 eiro neiet. Nu, sēši vēl padomāt. Bet, nu, sēši. Tev piedāvā nespēc 100 tūkstoši tāds. Nē, viņš piedāvā manis tāds. Jo, loģiski. Tāds paļēgis man vēl. Nā, ko es neiem, 100 faks baigi daudz. Kāda jēna par tiem principiem? Nu, nē, man liekas, ka drausmīgs tas šis. Es gaidu caur Erkšķiem trešo sezonu. Tas būs kaut kas labs, es ceru. Nu, kāpēc tev liekas? Kāpēc tev liekas, ka būs kaut kas labs? Bet beidzās cilvēki labi. Nav jau tik daudz bombas. Nu, otrā sezonas arī neviens neko negaidīja, bet mums bija Alīna. Ā, jā. Bet tā bija viena no 10. Viss cits bija, nu, man liekas, tāds vidējs. Un tagad, ja tam šovam ir kaut kāds tā kā... kaut kāda, nu, popularitāte. Es nezinu, ka vairāk cilvēki zina.
Viņam tas viņš ir, un vairāk cilvēku gatavi tur nepiedalīties. Pirmā sezonā visiem bija tāds, es nezinu, kas par šo, vai jāpiedalās. Prikoli pēc, bet tagad viss tās, kas būtu prikoli pēc piedalītos, saka, ai, es neglēpu manas mējas. Man liekas, tās, kas pieskās tādos šovos, viņam jau pokoja. Viņam tās, man tāpat nav nekas ieplānas, es biju bezapnēmis pēdējos 9 gadus, vai pofi būs viņam apsauka būtu, ka ēdinās nedēļus no vietas, vai cik tur ilgi, nezinu. Vai vienkārši pietiek to, ka tev pasaka, no tu būs televīzijā. Nu, davai. Un tev pa velti baros. Jā. Nu, es neticu. Cilvēkiem patīk būt televīzijā. Tu... Nu, liekas, tāpat nav tiem, kādiem STV, tā neskatās televīziju. YouTube vairāk cilvēku skatās. YouTubers nekā STV. Nu, kas vēl aktuāls, jauns. Ah, Bāliņ, tu nesāp muguri no tev kritienu, Ghetto Games. Jo šīs, es kāds vairākas reizes skatījos to, tā kā, to atkārtojumu, highlightu, izgies reāli sāpīgi. Tas izstāja sāpīgāk nekāds bija. Pirmo sekundu bija tāds, uj, bišķi, tā, bet pēc tam, nē, tad atkal no rīta bišķi, jā, tad vairs nē. Tu mums tu vienkārši piezemējies uz pakaušu. Momentā pārpēc visu un visu tādu. Visu tik nezinu, kāpēc aplaudē. Vienmēr tu nokrīt kaut ko muguras sapis un jūs pie invalīdu. Tas būtu tā kā... O kā tu tiktu augšā uz epizodu? Tu būtu tie, nu, grēslā kā Stevens Hawkings, tu būtu kakls salauzis. Nu, liftā tu ķēbrot sikšanu. Ai, mums lifts ir. Labdien. Hei, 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 šeit atkal. Netgies Bāliņš. Jā, bet kopumā ļoti labs pasākums. Mums bija ļoti jautri. Ghetto Games. Es neredzēju nevienu highlightu pasauku. No aktieru, tā kā Slumdog Knocker. Jā, tāpēc, ka viņi visi bija nu, netik labi. Viņam nebija neviens pārdomās dunk. Viņi vienkārši ieskrējās un dunkoja. Mēs bija sagatavojuši katru dunk rūpīgi. Nu tā, ka viņi skatavas nekad nebūtu bijuši. Nu tur tā lieta, kurš kā te ir aktieris un kurš mums nav. Ne? Bet un basītī viņi jūs uzvarēja? Nu knapi, jā, knapi vinnēja. 21 pret 10. Kā jūs novienojaties šādā sastāvā spēlēt? Kurš tika? Kāds bija kvalifikācijas turnīrs? Cik kurš, kārtās? Kurš tiek? Tie iet. Pārējā netika. Vai negribēju? Tik nopietni mums bija atlasa. Tu jūs skolti, Liepiņi? Liepiņi? Jā, es jūs to. Atkal dročīt? Jā, es nevajag. Laik nomierināties. Nu, labi, es varu uzvilkt apakaļ kraku, lai to negribas dročīt. Nē, tieši vēl nost, lai es varu. Okay. Bet jūs esat spēlējuši kādreiz minigolfu, jūs nekad neesat spēlējuši, man mērķi liekas, viņš ir apgrīnus. Tu esi kaut kāds pisa golfu bez tiesībām nākot pārpēc, jo tu joini mutē, vai tad to gan es esmu. Tas ir golfs, blē. Pajautā par to golfu nākot pēc tīs nākot pēc krūnas stavā, blē. Vēl to es esmu pisa tos golfus, ko peģīgi spēlē, nepaldies. Nē, es labāk iepiesu savu golfu. Vai es esmu spēlējis minigolfu, man patika. Es ļoti labprāt spēlēt ar lielo golfu, bet man nav ar ko to darīt, kur to darīt, man nav naudas, blē. Zini, man te čom sākuši spēlēt, saka, baigi labi. To spēlē, man liekas, tikai ļoti bagāti cilvēki. Nu, lielo golfu. Laikam, ja bet vai viņš ir tik dārgs? Nē, bet vienkārši tev ļoti daudz zemi vajag. Un tu, man liekas, viņš gribi dārgs. Lai spēlē, aizbraukt uz viesturiem un spēlēt golfu, tev nevajag zemi. Tu nesaka tā, tagad mēs dodam tev stundu paspēlēt, domā, spaini zemi. Jā, tu vēl spēlē, tev legāli jāiegādājas vismaz šitas zemes daudzums, tad spēlē. Nē, bet nu, gan jau golfu sanāk dārgāk par kaut kādu, nezinu, laser tag. Gan jau, jā, varētu būt. Bet kāpēc golfu spēlē bagāti cilvēki? Nu, tagad, man liekas, ka tikai bagāti cilvēki spēlē golfu. Tas ekipējums gan jau ir dārgs. Jā, bet kāpēc? Tu jāspēlē baltos nu, apģērbos, viņi daudz ātri smērējās. Un tas nozīmē, tu nevari tā kā, ja tu neesi bagāts, tu nevari viņus visi izmazgāt. Un arī melnādēnē nedrīkst spēlēt to sportot vispār. O, jā. Tagad jau sūtas piemēram. Viņš jau puse azijāts skaitās. Mm-hmm. O, ko? Man tev iegūglēt daudz, cik maksā golfs. Man liekas, golfs šausmīgi dārgs. Jo, es neticu, ka viņš maksā. Man liekas, dārgāks par hokeju. Nu, hokejam jau tas pats ir. Hokejā gan tev vajag ekipējumā, tā figā nauda. Nu, jā. Nē, man liekas, golfs nav objektīvi dārgs. Golfs ir vienkārši tā kā nu, uzpūst cenas notiek daudz vairāk. Nu, hokejs ir vienkārši tāpēc, ka nu, jau ļauj pārstiem cilvēkiem spēlēt. Jo tev, ja tev pie tā golfa laukums, tev viss tā zemi jaustu, tev jāplājas un tamlīdzīgi. Tā kā gan jau tev milzīgas izmaksas, jo tev milzīgas zemes daudzums. Lai ja tu gribi mājās spēlēt golfu, tev ir ļoti liels izmaksas, ja tu gribi aizbraukt uz golfa laukumu. Bet tam, kam pie tā golfa laukums, viņam ir liels izmaksas to golfa laukumu uzturēt. Teiksim, tu maksā... Nu, bet futbola stadionu uzturēt arī ir liels izmaksas. Tā tad... Jā. 9 bedrīšu spēle maksā 40 eiro, 18 bedrīs maksā 60 eiro, es nezinu, ko tas nozīmē. Un tad inventāri ir, sanāk, golfa ratiņa 3 eiro, dvielas 3 eiro. Tas ir daudz. Vēl 3 eiro. 40 bumbiņas 3 eiro, golfa 0 3 eiro. Nu, pa sotak var uzkapāt golfu vienu. Nu, sotaks
Tas ir nu, labi 75. Tas ir diezgan daudz. Apikus paspēlēt var dārgāk arī. Bet vai senāk, es nesaprotu, vai ir tā, ka vienam spēlētājam tas ir vai piemēram? Mm-hmm. Vienam. Jā. Ah, tu jau viens arī var spēlēt, tā kā devies padarīts. Mm-hmm. Tur jau nevajag daudz cilvēkus. Tāpēc sāk 75 eiro pa vienu pēcpusdienu. Tāpēc varbūt golfs ir bagātiem cilvēkiem jau ar viens spēlēt, jo bieži vien tas viens bagāts un vispār ir bomži. Nu, jo tu esi visiem atņems naudu, tāpēc esi bagāts. Tā nevajag obligāti daudz draugus bagāts. Ja es tev vajadzētu, tad būs sporta veids, kurā tev vajadzētu cilvēku 12 bagātas draugus, lai varētu uzspēlēt viņu. Jā. Tu būtu baigi grūti, bet tad, ja tur tikai viens... Nav pat divi bagāti draugi. Mm-hmm. Vai pat kaut cik turīgi, kas, nu, kas nav baumži, tādu draugu nav. Mums vajadzētu uztaisīt Patreon kontu, pelnīt 1000 mēnesī, un mēs vienkārši visu to naudu golfā atstājam. Notriektu, jā, golfā. Ja, tikai golfā. Jo, mēs esam mākslinieki, mums vajag naudu, mēs pavēlu šo taisinu, vienkārši visu golfā. Tad jau labāk čisti nopirkt golfiņu un braukt ar... Tagad tu manā valodā nākoji runā. Nopērts golfi, nopērts tiesības, es pazīstu fuja, ka to bija dīdz nākoji mucinieki ielā. Paņem no viņa tiesības un pisa golfu. Tikpat maksā 75 eiro. Vai Volkswagen Golf nosaukumam ir kāds sakars ar īsto golfu? Es domāju, ka noteikti. Es domāju, ka noteikti. Kāds Nē. Sakars? Viņš tagad ķipa golfa mašīna, bet golfa mašīnas jau. Es nezinu, ko vācu valoda nozīmē vārdu golfu. Išķo žīdzi. Tad neliela saistība ir. Kāda saistība ir? Tas ir interesants fakts par mūsu kompāniju. Vācu valoda. Kur ir vācu valoda? Ārk. Vācu valoda izmirus jau, diemžēl. Palicis viens seriāls, kas par to liecina, tas ir... Golf, nē, nozīmēs. Tikai par golfu. Es nezinu. Man jau sākumā to lietoja tikai, lai var pārredzot uz golfa laukumu. Ar Volkswagen Golf. Jā. Ļoti ērti. Varbūt tā, bet viņiem nebija mazāk, jo viņiem jau, man liekas, bija... Pirms tam bija, jo golfs sanāk lielāka mašīna nekā iepriekšējās. Pirms tam jau bija tā kā Beetle. Beetle mazāk par golfu. Nē, golfs bija ātrāk. Nē, bija... Ko? A golfs trauma bija ātrāk par golfu spēli? Volkswagen golf. Vai golfs trauma ir sakars ar golfu spēli? Un tas gan. Bet kāds, tur nav, es nesaprotu. Ja kāds ir nenormāli labi zina golfu kaut kāds. Nav nejāsim, par ko mēs nākojam runājam vispār tagad. Kā Beatles bija 60. Gados mašīna? Beatles nu, nav kā grupa vispār bijusi. Jā. Es redzēju to filmu. Yesterday. Bet Volkswagen Golfs jau bija Hitlera laikos. Vai tad? Jā. Beatles bija Hitlera laikos. Nu, labi, pohoj. Man... Volkswagen tā kā tik izdomāts Hitlera. Patīk, mēs abi nākoji divu džēku bez tiesībām diskutējam par mašīnām tagad. Jā, tas ir ļoti labi. Jā, es nezinu. Tad vai mēs varam novienoties, kas ir pretīgākais ēdienis pieejams cilvēkam šobrīd? Šobrīd pretīgākais. Okay, labi, pretīgākais ēdienis, ko tu varētu, piemēram, Rīgas centrā nopirkt, tā kā nopirkt gatavu. Nu, ja, protams, ka piena zupas un galerts tā kā ir pretīgi, bet kur tu var aiziet kādā, dabūt kādā kafēnīcē? Ausmeņa kebabs, ķipa? Nu, viens nav pretīgs ēdienis. Nu, nav, tas bija tās. Bet, nu, ķipa, jā. Piemērs, kā mēs varam nomalinot jūsu zīmoli, ja jūs mums nemaksājat. Jā, ja šī izspiešu nav, mēs nomelnosim jūsu zīmolu, līdz jūs sāksiet maksāt. Tas būs kāds jaunais, tā kā, kā rekets, tā kā mūsdienu rekets, un mēs podcastā pateiksim, ka lai pie mums nenāk maksēt, mēs štuku mēnesī. Tad, nu, labi. Es teikšu, ka nākoju, es aizgaidu jūsu kebabu, un tad viens fujaks beidz manā kebabā. Viņa tāda, bet tā nebija. Es atļaušu pateikt, ka klimpas, man liekas, kaut kas ārkārtīgi pretīgs. Klimpas. Tas būtu nesmūks vārds meitenei. Kāda sauc? Klimpa. Man sauc klimpa. Klimpa. Kāpēc to par klimpa? Nē, man... Tāpēc, ka atsauc atskaņā vārdam pimpa. Kāpēc to par klimpa sauc? Nu, pasties man. Tas ir liela meitenes. Nu, sākumu sauc par Martu, bet tad mamma teica, hei, tu taču pēc vairāk pēc klimpas izskaties. Un tāpēc es griežu vēnes. Man ir pilnībā sabojāt. Viss mentālā uztve. Man ir ļoti maz pašpārliecinātība. Man bija būtis viss par klimpa sauc. Jūs dzirdējat par to, nu, ka jau bāliņš dzirdēja, bet vai liepiņš dzirdēja, pa to čuvaku, kur nošāva Mārupē. Tas bija dzirdams, jā, blakus mājā bija tieši. Kāpēc ir nošāva, es nezinu. Viņš ķībē ka... prokurors, bet... Nē, viņš ir advokāts. Advokāts. Es nezinu atšķirības, neesmu mācījies. Nu, situācija ir tāda, ka viņa mājās bija laupīšana, fujieki ar maskām ieskrī iekšā, laupī. Un pēkšņi viņš ar sievu atgriezās mājās, vai kā tur, nu tā viņa nošāva arī. Nu tā esi pisprojām, Džeki. Mm. Vēl atrast. Nu, vai tā viņa saka, vai teiksim, plānoja nogalināt, bet tu uztaisi, ka it kā bija laupīšana. Lai neizmeklāt. Nu tā daudz saka, jo viņam ķipa visu, nu tā kā
piecas lodes iešāva ķermenī. Nē. Nav tā, ka laupīšanā tāds, o, bļā, atnāk, čaļi, tā kā nošausim viņus maksimāli, cik vienu nošaut. Cik bieži tu ir laupīta pistola pielādēt? Zinā, jo tu jo kāds pieķē, tu vienkārši mūc vai kaut ko tādu. Nē, nu labi, mārpē varbūt. Jā, vienalga, jā, tur izsaka to kādu. Vai pabiedē, ka tev pistola un aizmūc. Nu jā, tā kā tur nu, daudz teorijas, protams, pastāv par to, ka viņi... mēģināju viņu nogalināt. A, kā jums liekas? Es domāju, tas tā kā Rīga liekas kaut kāda filma lieta, kas notiek. Kā, ja domāju, tas notika kaut kādā pirms nu, 3 dienām, 20. Datumā. Es domāju, joprojām ir pāris čuba, kur sēž viņi diezgan uztraukušies par kaut ko. Viņiem, tas, nu, viņiem nav vispār čils. Mēs varam sēdēt, mums diezgan čili. Bija tas, liekas, ko nopļauja vienkārši automāti. Mašīna vienkārši dienas vidū pie pēc tam sadedzināja busiņu. Varbūt viņš nemaz nav miris, un tas bija viņš, kurš skatīs darīs labi. Tie bija tie paši puiki, jā. Un tas... tur jau gan bija tā kā, nu viņš jau bija vēl tajā, nu, aizkrauklis bankā, tur iesaistīts kaut kas, nē, kaut kas. Nē, viņš mēnētu bankas liek. Tas trāk ir, ka tā... Tā, ka dargie ļaudz neslēdziet bankas ciet, jūs nenošaus iespējams. Jā. Nā, bet politika, kā jums liekas, cik es jau dzīves laikā AIVS Lemeks pasūtīs slepkavības? 43. Gan jau kaut kas 20 vismaz, tajā tiesā vieni kaut kas 10. Ap, tu tieši daudz teici, ka tev ir informācija, kas novadīs līdz Ābēr Lemberga apsietināšanai. Tu teici, ka tev mājās mapītēs tavu failā. Jā, nu vienīgi tev kaut kas notiks par nākamā mēneša laikā. Tu ies publiski. Mums vienkārši daudz. Ar četriem lodēm galvās es tās atvēlījums. Es nezinu, ka viņi tiešām nošos. Tur jā, tur arī sakrīt, ka Aivariņam nedraugi nomirst. Bet, nu, tā ir tikai sakritība. Tā vienkārši laimes māte bija vēlējusi. Bet, nu, ja tu, nu, tas tādā patās kā ar to futbola treneru, kuram sirds triek bija, jo viss gribēja, lai viņš prom, ja tu ļoti, ļoti gribi. Visu pasaules atdot rokās. Jā, un jo tev vairāk nauda ir, jo tev vieglāk ir, tā kā, nu, jo tev kosmosu tevī vairāk klausās. Jā, sūt savu domas kosmosu, vienkārši es ceru, ka tas cilvēks esi iedēzies, un viņš aiziet. Dieviņš tāds davai tos pelnīgs, nākoja bumi infekts. Un Lembergs saka, ko jūs man liksiet cietumā par to, kas grib, lai cilvēki mirst? Es jau neko nedaru. Jā, nu tas ir tas trakri. Un nu tad mēs varētu ierosināt nākamā raidījuma tādu virstēmu. Jā, mēs nākamā reizē varētu parunāt par Rīgas nakts lokāliem. Jā, par to, kas tur noticis, labs, kas ir jūs iecienītākie nakts lokāli, un uz kuriem jūs varbūt neiesakat iet, vai uz kuriem jūs vispār vēl ejat, jo mēs visi trīs esam jau virs 30 gadu vecuma, un dažiem jau 35, un tāpēc mēs vairs viņus neapmeklējam īpaši. Varbūt jūs varat pastāstīt. Kas tur notiek? Kas jauns, kādas jaunas vietas, kas nav Tallinas kvartāls varbūt? Jā, jo es vienkārši, nu, visi kaut kādi stāsti par kaut kādām interesantām vietām. Ticamāk, man visvairāk man interesē tiešām, kas ir, nu, saucās arī lokāli, kas ir, nu, nevis vienkārši bārus, kuriem ezīts kā iet viss, bet lokāls ir tā vieta, kas ir tikai pie tavām mājām, kas ir vietējā vieta, uz kur iet tikai vietējie un visi savējie, kas var aiziet. Nu, piemēram, tad, kas dzīvojam Ierielā, tā, ka bija mans lokāls, jo tu gāji, tur vienmēr. Vien tie paši cilvēki nāk, tas tā kā tur reti ienāk kaut kāds svešais, tā kā nāk visi savēji, bet jo tas tālāk no centra, jo tie nakts lokāli paliek aizvien interesantāk. Tā kā notiek kādam kaut kāds stāsts, varbūt ir kaut kāds vietas, uz kurām nevajag iet. Tas īstenībā pēc svarīgāk ieteikt uz vietas, kurām nevajag iet, nekā nu, vietas, kurām vajag Rīgā. Iet. Nav vien tāda bīstama vieta tiešām. Nu, ja kāds nepiekrīt Liepiņam, tad nepastā noteikti tur. Vismaz čaļiem, labi meitenēm, moši, kas nezin, kā meitenēm, viņam citādāk. Bet čaļā nav vien tāda vieta, ka tu tā nevar iet. Bet īstenībā ne, tas nav obligāti tikai par Rīgu, mums nav... Tā, jā, no, es neiesaku, bet ja Valmērā uz zilo dimantu iesās, nu nav tā, ka es plānoju, vai paldies. Bet varbūt ir kāda īpaša vieta, kas liekas vilinoši cilvēkiem. Iesakiet vietu, kur mums trīs jauniem tēviem iet ar mūsu dēliem, kur mums laidīs iekšā. Jā, nu kaut kāds interesantākas ir kaut kāds stāsts. Nu, es man resnēm dēlu, mūsu neko nelēžu iekšā. Iesakiet jaunas inšīgas vietas. Jā, tā kā ar to mēs arī varētu beigt. Visu labu novēlam, lai jums ļoti labi viss dzīvē notiek. Jā, Liepiņš varbūt var iepilgot vēl vienreiz rakstu. Iečekojiet Facebookā man rakstu. Bet tad viņš šodien, jo šodien tūlīt publicēšu epizodu, to jāliek, ja drīz ir. Tā kā Facebookā... Aiciniet Liepiņu draugos, viņš grib ar jums draudzēties. Jā, Facebookā Kārlis Liepiņš, fujieks mikrofonu, izlasiet, moši, ka jums patiks, tas viss. Ja jums patīk nošērot, Liepiņš būs priecīgs. Jā, es būšu ļoti laimīgs. Viņa sirds tik sasaldīt. Atsūties vēsli, kad bija tos mālāts nākojies. Raudāju lasot šo ģeniālo skatu dzīvu. Bet davai, Alla Hakbai, un tiekamies nākamajā epizodē. Pagaidām mēs vēl 15 sekundes. Tiekamies nākamajā epizodē. Tiekamies un viss. Pieliec vēl intro sākumā, tur būs pilns. Nā, nu tad jau būs pāri. Jā. Davai.